Mani sauc Linda Mūrniece. Es esmu bijusi iekšlietu un aizsardzības ministra, šobrīd uzņēmēja. Mans pirmais latviskais tetovējums parādījās apmēram pirms 10 gadiem. Man ir ļoti daudz tetovējumu, tādēļ būtu droši vien jāstāst par katru, bet tas būtu ļoti gari. Pirmais tetovējums apvienoja saules un mēnesi zīmi. Tas bija 11. Gadā, uzreiz pēc tam, kad es biju demisionējusi no iekšlietu ministra samata. Un manā dzīvē nebija ļoti viegls posms. Un tas tetovējums man ir aizmugurē, tādā redzamā vietā arī. Tajā brīdī es sapratu, ka man ir nepieciešams papildus spēks, kā draugi teica, kaut kas pret duncīšiem mugurā. Un tieši tā tas arī ir, ka tas tetovējums deva man drosmi. Nu, kā jau Latviju zīmes visas dod drosmi un spēku. Un tā kā šķita, ka tas tiešām palīdz. Man ir vairāki auseklīši, stilizēti, klasiski auseklīši, ir vairākas laimes slotiņas, kā mans tetovētājs saka, ka ja viņam būtu jāizvēlas īpaši laimīgs cilvēks, tad tā būtu es, jo vismaz 7 vietās uz mani ķermeņa ir laimes slotiņas, arī gan stilizētas, gan klasiskas. Un, nu, mēs visi zinām, ka vispirms jau tās zīmes dod cilvēkam spēku, aizsargā, bet laimes slotiņa arī simbolizē tādu visu sliktā aizslaucīšanu no dzīves. Un man tie dzīves grūtie periodi ir diezgan bieži, tādēļ sajūta, ka tā laimes slotiņa tiešām tajā brīdī palīdz aizslaucīt visu slikto no dzīves. Sākotnēji man ir bijuši arī citi tetovējumi, un pēc tam, kad sāka rasties latviskie tetovējumi, bija skaidrs, ka man gribētos, lai tie savstarpēji ir saistīti un veidot kaut kādu vienotu stāstu, nevis būtu dažādās vietās dažādi tetovējumi un savstarpēji nesaistīti. Un tādēļ kopā ar tetovētājiem mēs arī domājām, kāds varētu kopā saplūst vienā lielā patriotiskā stāstā par to, ka nu, es esmu latvieta. Tas arī simbolizē to, ka es esmu latvieta un es ar to lepojos. Droši vien, ka mūsu tāda kopējais stāsts par latviskajiem tetovējumiem nav beidzies. Ir vēl vietas, kur es gribētu vēl kādu latvu zīmi redzēt. Un man ir ļoti svarīgi arī, ka arī mani bērni un draugi ir pārņēmuši no manis šo latvisko tetovējumu tādu mīlestību. Jo mums ar meitu vienlaikus viņas jubilējā tapa abām vienā vietā tetovējumu latviešu zīmēm, ko mēs izvēlējāmies katrs sev. Arī ar draugiem mums ir līdzīgi tetovējumi, ko mēs esam izvēlējušies kā simbolu gan mūsu draudzībai, gan apliecinot to, ka mēs nu, tādās redzamās vietās esam gana drosmīgi arī zīmēt uz savu ķermeņa tetovējumus, kas ir Latvijas spēka zīmes. Man ir nācies arī ārzemēs daudz, kur stāstīt par to, ko simbolizē tie tetovējumi uz manas ādas. Un pieņem, ka varbūt tā cilvēki uzzina arī par to, ka ir tāda Latvija. Un man patriotisms nozīmē, protams, ka mīlēt savu zemi, savu valsti, būt godīgai pret sevi un savu valsti un būt drosmīgai arī skaļi. Pateikt, ka es mīlu savu valsti un nu, ka es esmu latvieta un ar to lepojos. Man šķiet, ka šajā laikā mēs īpaši novērtējam to, ka mums Latvijā ir šī brīvība. Un nu, brīvība visādās nozīmēs, kas cilvēkiem vienmēr ir bijusi liela vērtība, bet, protams, ka kaut kādās atkal lielās krīzēs, kā tas ir šobrīd kara laikā citā valstī, mēs apzināmies, ka tā ir ļoti liela mūsu dāvana priekšrocība mums, ka mēs dzīvojam mierīgā un brīvā valstī. 4. Maijā parasti kopš es strādāju viesnīcā Rīgas centrā, kas gan šobrīd ir slēgta, bet kafejnīca ir vaļā. Es parasti tajā dienā strādāju pie brīvības pieminekļu un vienmēr esmu teikusi, ka tas ir mans devums svētkiem. Tajā dienā pašai uzlikt priekšautu, uzklāt baldu galdautu viesiem un apkalpot pašai cilvēkus, kas nāk
pienest kādam kafiju, tādā veidā svinot šos svētkus ar darbu. Novēlējums Latvijai varētu būt, lai Latvija saglabā savu brīvību, savu drosmi, savu patriotisko sabiedrību, un lai Latvija var lepoties ar mums, kas ir viņas sabiedrība.